Labvakar sestdienām! Lai gan šonadēļ uz īsu brīdi pie mums ieradās ziema, tagad tas šķiet kā tāds neliels pārpratums, jo gaisā jau jūtams pavasaris. Un gribas pēc iespējas ātrāk šalas un cepures nokt skapī līdz pat rudenim. Bet jau šo izložu vakaru sāksim ar mūsu jaunākās papildspēles Eurojackpot auto rezultātu paziņošanu. Nedēļas laikā mums tika piereģistrētas 2850 Eurojackpot izlozes biļetes un vakardien pēc nejaušības principa tika izlozētas trīs. Pirmo divu kvīšu īpašnieki Rolands Bumburs un Jānis Rušiņš katrs ir laimējis 1000 eiro, bet Raimonds Cars ir kļuvis par otro no 10 pretendentiem uz jauno ekskluzīvo auto. Novēlam veiksmi arī finālā! Un veiksme jau pavisam drīz būs vajadzīga Viking Loto auto dalībniekiem, jo trešdien paziņosim jau 8. no 10 finālistiem un, protams, arī divus iknedēļas 1000 eiro laimētājus. 13. aprīļa izlozē notiks arī Viking Loto izloze, kurā iespējams laimēt 3 miljonus eiro. Tagad un tūlīt paraudzīsimies, kādi skaitļi izkrita 8. aprīļa Eurojackpot izlozē, kurā varēja laimēt 17 miljonus eiro. Un vakardien izkrita šādi skaitļi – 2, 26, 41, 45 un 48 un papildu skaitļi 5 un 12. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus šoreiz nav laimējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Tā kā netika laimēts Eurojackpot uzkrājums, tad uzkrājuma prognoze ir kļuvusi vērtīgāka un otrdienas izlozē iespējams laimēt 19 miljonus eiro. Nu gan pie darba un sāksim šī vakara studijas izlozes, kā pirmos noskaidrosim Jokers veiksmīgos ciparus. Ja sākratīs visi 6 tieši tādā secībā, kā tos tūlīt izlozēsim, tad laimēsiet Jokers vērtīgāko laimestu 150 tūkstošus eiro. Ja jums ir šim vakaram iegādāta Lat Loto 5 no 35 biļeti, tad svarīgi iegaumēt pēdējo 6. Jokers ciparu, jo tas būs arī šī vakara Lat Loto papildu skaitlis. Sākam! Papildspēles Jokers, pirmais cipars 4, otrais 4, trešais 2, ceturtais 0, piektais 7 un sestais, kas ir arī papildskaitlis, 0. Papildspēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 442 070. Kad papildskaitlis noskaidrots un iegaumēts, laiks izlozēt 5 no 35 Lat Loto bumbiņām. Ja uz tām būs tieši tie 5 skaitļi, kurus esat atzīmējuši savās Lat Loto izlozes kvītīs, tad pretendēsiet uz vairāk nekā 49 tūkstošus eiro vērto Lat Loto uzkrājumu. Ja paveiksies un sakritīs arī papildskaitlis, tad laimestam pieskaitīsies vēl 100 tūkstošu eiro un tas var sasniegt 149 tūkstošus 85 eiro. Aiziet! Lat Loto pirmais skaitlis šovakar ir 18, otrais 32, trešais 35, ceturtais 5, un piektais 19. Šī vakara Lat Loto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 5, 18, 19, 32, 35 un papildu skaitlis šovakar ir 0. Turpināsim ar Jokers 7 izlozi. Tūlīt noskaidrosim 7 ciparu kombināciju, kas var atnest iespaidīgu laimestu 750 tūkstošus eiro. Lai izdodas! Papildspēles Jokers 7, pirmais cipars 0, otrais 7, trešais 7, ceturtais 5, piektais 8, sestais 7 un septītais 3. Papildspēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 0775873. Tūlīt atklāšu, pie kādiem laimestiem šovakar tikuši mūsu loterija dalībnieki. Jūsu uzmanībai Lat Loto izlozes rezultāti. Un Lat Loto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi.
Un nu laiks noskaidrot šī vakara sporta loterijas elektroauto veiksminiekus. Tūlīt no iesūtītajiem komplektiem izlozēšu trīs. Pirmo divu komplektu īpašnieki katrs laimēs 500 eiro, bet trešais kļūs par trešo no 10 pretendentiem uz vērtīgo laimestu jaunu elektroautomašīnu. Šonedēļ tika iesūtīti 2489 biļešu komplekti. Un tūdaļ noskaidrosim pirmo veiksminieku, kurš laimēs 500 eiro. Ir. Aivars Goldbergs no Ērgļiem. Otros 500 eiro šovakar laimē. Spēlētājs vai spēlētāja? Dzidra Dorjačeva. Bet par trešo finālistu kļūst... Argils Soloveiko. Apsveicam nākamā izloze jau pēc nedēļas, lai mierīgs šis vakars un darbīga nākamā darba nedēļa. Tiekamies jau atkal šeit Latvijas Loto izložu studijā trešdien.